Re, viss ēters ir te! Jau arī Galubevu šovakar arī Panorāmas studijā. Labvakar! Labvakar! Galubevas kundze, premjeras Krišēns Kariņš šodien sacīja, ka viņš jebkurā gadījumā, neskatoties uz Nacionālās apvienības, šī ultimāta būtu rosinājusi jūsu demisiju, jo, kā viņš sacīja, tad pēc šiem te notikumiem 9. un 10. maijā kādam politiskā atbildība bija jāuzņemās. Jūsuprāt, vai politiskā līmenī jūs esat vienīgā, kurai šī atbildība bija jāuzņemas? Nē, es tā neuzskatu, jo pirmkārt 9. maijā nolikt ziedus pie okupācijas pieminekļa devas 10 reizes mazāk cilvēku nekā 19. Gadā pirms Covida. Un tas liecina par to, ka dienesti strādāja arī valdības un taiskaita mana komunikācija un aicinājumi neiet arī strādāja. Un tas, ka 10. maijā vienu brīdi tur ap 300 cilvēkiem ārdies, kamēr policija lenāk nekā mēs bijām domājuši pildīja manus un priekšnieka norādījumus savaldīt šos cilvēkus. Es nedomāju, ka tā ir gana nopietna epizode, lai pēc tās būtu vispār jāprasa kāda demisija. Bet zinot, ka premjera viedoklis par šo jautājumu jau bija noformulēts van vakar, es sapratu, ka, protams, bez premjera atbalsta strādāt nevaru. Un kaut gan es neuzskatu šo pakļaušanas Nacionālās apvienības ultimātam par pareizu soli no valdības vadītāja puses, es, protams, sapratu, ka valdības stabilitāte šajā laikā, kad ir ārējā apdraudējuma, ir svarīgāka par kāda individuāla politiķa pozīciju un amatu, un tāpēc arī atkapos. Bet tad jūs neuzņemties politisko atbildību par to, kas notika 9. un 10. maijā? Šo atbildību, ko gaita premjeras Krišēns Kariņš? 9. maijā viss notika saskaņā ar plānu, un ja Krišēnam Kariņam ir pārsteigums, ka Latvija ir cilvēki, kas joprojām nāk ar ziediem pie okupācijas pieminekļa, tad es droši vien nesaprotu, kā viņš ir vērojis dzīvi šajā valstī pēdējos 20 gadus. Tā ir, diemžēl. Tie cilvēki ir, un mēs nevarējam viņus visus kaut kur paslēpt, lai viņi vienkārši pazustu. Bet mēs visus cilvēkus, kas pieļava pārkāpumus, toreiz policija aizturēja, un arī 10. datumā pēc tam visus cilvēkus, kas pieļava pārkāpumus, policija aizturēja. Lai arī jūs sakāt, ka cilvēku bija mazāk, nebija nekādu būtisku pārkāpumu, es domāju, ka jūs tomēr piekritīsiet, ka rezonanse par to, kā viss notika šī komunikācija publiskā telpā, izraisīja iespējams lielāku viļņošanos nekā citus gadus, kad cilvēki ir bijuši mazāk, un, protams, to noteica arī objektīvi apstākļi par karu Ukrainā. Bet kāds bija varbūt šis noskaņojums pirms 9. maija, ka nebūs nekādu provokāciju, un mēs varam aizvadīt šo datumu salīdzinoši mierīgi, vai tomēr, nu, ja arī būs, nu, viss ir ievērots likuma kārtībā, Saeima ir noteikusi, ko drīkst, ko nedrīkst, līdz ar to mums nav jāsatraucās. Bija ļoti detalizēts plans, kā izvadīt 9. maiju. 10. maijā līdz šīm Latvijas vēsture nekad nav noticis nekās attiecībā uz Pārdaugavas pieminekli. 10. maijas bija reakcija uz to, kāda veida tika novākta ziedi pie pieminekļa. Protams, daļēji tas ir saistīts ar sabiedrības polarizāciju un noskaņojumu Ukrainas kara ēnā. Un to es ļoti labi apzinos. Es arī ļoti labi apzinos, kāpēc dažiem cilvēkiem likas, ka pat tāds salīdzinoši neliels cilvēku skaits, kas tur nāca un demonstrēja savu iespējamo atbalstu arī Krievijai, izraisīja tādu, nu, teiksim tā, sajūtu, ka mēs neesam pasargāti no šiem cilvēkiem kopumā. Kaut gan kopumā valsts, protams, kontrolē visu, kas notiek valstī, un tas pāris stundas, kad ap 300 cilvēkiem tur sapulcējas un daži no viņiem uzvedās provokatīvi, noteikti nevar liecināt par valsts kaut kādu nespēju. Bet tad jūs nerīkotos citādi, ja tagad priekšā būtu 9. 10. maijas? 9. maijā policija rīkojas pilnīgi atbilstoši plānam. 10. maijā es noteikti varu iedomāties, ka būtu bijis labi pārbaudīt, vai tie norādījumi, ko es devu un ko policijas priekšnieks deva, tiek pildīti pietiekoši ātri. Iespējams, ka to varēja kaut kāda veida pārbaudīt, bet visādi citādi, es domāju, ka mēs ar policijas priekšnieku abi tajā brīdi reaģējam pareizi, bet mūsu norādījumi tika pildīti ļoti lēni, par ko jau policijas priekšnieks arī ir pateicis, ka viņš ir atlaidis, nu, apstādinājis, respektīvi trīs amatpersonu tiesības strādāt policijai uz doto brīdi, jo šis personas nepildīja pavēles. Tad jūs uzskatāt, ka noteikti policija nedarbojās tādā kvalitātē, kādā vajadzēja darboties? 10. maija bija problēmas ar policijas darbu, jā. Un tas neliecina par arī kaut kādām sistemātiskām problēmām policijā, jomā, par kuru jūs bijāt atbildīgi līdz šim? Jā, es biju atbildīga par šo jomu aptuveni 11 mēnešus.
Savukārt, ilgus gadus pirms tam ne policijas atalgojums, ne policijas izglītības sistēma nevarēja izturēt nekādu kritiku. Mana laika vismaz policija daļai jau tika pacelts atalgojums un daļai tiks pacelts nākamgad. Kas attiecas uz policijas izturēšanas pret cilvēkiem, kas uzvedās pretrunā ar likumiem, piemēram, publiski ceļa nekārtības, ir svarīgi saprast, ka ilgus gadus policija mācīja jābūt ārkārtīgi saudzīgiem un ārkārtīgi rūpīgiem, tāpēc, ka citādi varētu būt sūdzības par vardarbību. Respektīvi, tas, kas pietruka, ir algoritms, kā var pielietot šajos gadījumos spēku, un kā nevar un kā pareizi rīkoties. Un tas, jā, tā bija zināma problēma, kas arī izgaismojas 10. maijā. Par to, kas notiks tālāk, pirmām kārtām, vai jūs apvienība vēlas saglabāt tieslietu ministra amatu šajā valdībā, un vai jūs arī redzat kādu cilvēku, kuru jūs labprāt redzētu kā savu darbu turpinātāju? Pilnīgi noteikti attīstībai pār izvirzīs iekšlietu ministra kandidātu, bet es pagaidām nevaru nosaukt nevienu vārdu, jo vēl notiek diskusijas. Bet cilvēku ir? Ir vairākas domas, jā, bet es noteikti tagad nenosaukšu nevienu vārdu. Bet tādi, kas būtu gatavi ieņemt ministra amatu tūlīt un tagad dažus mēnešus pirms vēlēšanām, tādi jums noteikti ir. Es esmu pārliecināta, ka mēs tiksim ar šo galā, jā. Paldies jums par sarunu un paldies arī par dalību šeit Panorāmas tiešraidē. Studijām bijusi iekšlietu ministra Marija Golubeva.